Četri Rīgas valsts trešās gimnāzijas audzēkņi izveidojuši skolēnu mācību uzņēmumu InkBuddy ar mērķi ražot elektroniskā papīra, jeb e-papīra asistenta ekrānus. Viņu piedāvātais risinājums ļauj saglabāt lietotāju produktivitāti un uzmanību saviem tiešiem darba pienākumiem, netērējot laiku informācijas meklēšanai telefonā vai datora interneta pārlūk programmās. Mēs ražojam asistenta ekrānus dažādos izmēros no Ink displejiem, kas cilvēkiem palīdz redzēt tikai sev svarīgāko informāciju, nenovēršot uzmanību no sava darāmā darba. Un šo informāciju var pilnībā pilnveidot un personalizēt, izmantojot mūsu aplikāciju. Un viss šis notiks caur zemes enerģijas standartiem ar Bluetooth, tā lai tas tērētu pēc iespējas mazāk enerģijas. Uz ekrāna, kas veidots no elektroniskā displeja papīra un kurš patēra enerģiju faktiski tikai tajos brīžos, kad pārslēdz datus, lietotājs var attēlot sev vēlamo informāciju. Piemēram, laikaziņas, akciju cenas biržās, sporta rezultātus, darāmo darbu sarakstu un tā tālāk, ko nu kuram sirds kāro. Ja jūs pieslēdzat mobilajā ierīcē ar mūsu aplikāciju, izvēlaties, kādus jūs logus vēlaties attēlot uz šīs ierīces, piemēram, jūs vēlaties redzēt laiku un laikapstākļus, tad jūs nospiedīt intervālu, cik ilgā laikā jūs vēlaties redzēt, un tad šī ierīce bez jūsu uzraudzības automātiski atjaunos datus uz šīs mazās ierīces. Ideja puišiem radusies veidojot skolēnu mācību uzņēmumu izglītības organizācijas Junior Achievement Latvija paspārnē. Oriģināli mēs ideju uzsākām kā displejus, lai parādītu skolās klasēm, kuras stundas pašlaik notiks un kādas ir nākamās stundas plānotas. Bet mēs sapratām, ka lielākoties skolas nemaz negribētu šādas ierīces un mums arī būtu jāskatās vairāk uz tādu lielo biznesu. Tādēļ mēs izdomājām, ka mēs tomēr varētu uztaisīt tādu vairāk personīgu lietu, ko mēs arī paši vēlētos uz saviem galdiem. Ja patīk un noder pašiem, varbūt tas varētu būt kaut kas noderīgs arī citiem. Šobrīd ir tapis ierīces prototips, kas vēl jāattīst un jāuzlabo, lai nonāktu līdz reālam produktam. Nākotnē mums ir plāns turpināt šo ideju, jo mums pašiem tā patīk, mēs to ļoti baudām darīt, katram ir savas lietas, kas viņam patīk vairāk, un mēs esam vienkārši salikušies kopā un to turpinām darīt. Nākotnē būtu vēlams, ka jā, ir uzņēmums, un tad mēs varam pie tā strādāt kolektīvi, un tas būtu vienkārši tāds jauks sapnis, ko pilnveidot. Šeit mums visiem ir plāns kļūt arī par to pašpieteikumu uzņēmumu, un tas manuprāt, būtu ļoti forši veids, kā nākotnē arī pilnveidot sevi. Puiši atzīst, ka skolēnu mācību uzņēmumu izveids un attīstīšanas laikā katrs kaut ko ir iemācījies. Kādam vairāk interesēja tehniskā puse, kādam mārketings, kādam dizains, kādam procesu uzraudzība. Tā viņiem ir vērtīga pieredze, kas noderēs nākotnē. Ulds Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.